Ja godīgi, tad šis ir tikai māsiņa tam instrumentam, jā, bet tā ir taisnība, jā, kad mana viena koklīte līdz šim katru gadu ceļoja uz Nacionālo teātri un piedalījās arī Skrodardienās Silmečos. Saulgrieži ir pats skaistākais, man liekas, vasaras laiks latviešiem, kad diena ir visgarākā un nakts ir visīsākā. Un tad notiek arī šī priecāšanās par to. Principā jau no otras puses atkal tā ir pilnīgi bēdāšanās, jo pēc vasaras saulgriežiem tumsa gūst pārsvaru pār gaismu. Bet nu šie ir gaismas svētki, jā, saules svētki, kad diena ir visgarākā. Ziniet, cik ir līgo dziesmas? Ir 2000 līgo melodijas. Un tā kā es domāju, katrs latvietis, nu, tur katram pa vienai nesanāks, bet katram latvietim jāzina vismaz viena līgo melodija un dziesma. Un principā būtu labi, ja katru gadu iemācītos aizvien vienu klāt un klāt un klāt un paskaties un izaugsim lieli, pavisam kļūsim sirmi un būsim jau viedi un zināsim daudzas Jāņu melodijas. Mežaparkā ir pasaules saulgrieži un tā ir vieta šogad, kur sabrauc ne tikai latvieši, bet sabrauks arī 8 dažādi ārzemju kolektīvi, kas piedāvās savas saulgriežu tradīcijas. Centrālie un galvenie noteikti tā ir ugunskura kurināšana. Es sāku uzreiz no vidus, jo man liekas, tā ir tā tradīcija, kura pastāvējusi ir vienmēr un pastāv arī jebkurā lauku sētā, kur tiek svinēti Jāņi. Un tā uguns rituāla nozīme ir tāda, ka mēs ar uguns iedegšanu palīdzam saulītei, to īso nakti, kad viņa, kamēr viņa atpūšās, tad mēs ar to gaismu papildinām to nakti. Un uguns, kuram būtu jādeg no saules rieta līdz saules lēktam. Papardu ziedu meklēšana arī tāda mistiska lieta, bet es domāju, ka es to atstāšu katru pašu interpretācijā, kā viņš to saprot, jo to var gan tādu savstarpējo attiecību meklēšanas jēga, tā varētu būt, gan arī simboliska jēga ir tam papardas ziedam, kā tāds viedais, kā tāda gudrība, ko mēs atrodam. Tā kā to, lai katrs pats izdomā, vai viņš iet meklē to papardas ziedu vai ne.